Gribzeķis izmantojat? Jā, Kāda ir starpība starp gribzeķiem un parastajām zeķēm? maza. Kāda? Es nejūtu starpību. Tu nejūti starpību, ja? Un tu jūti starpību? Baigi, nē. Tu jūti starpību? Tā kā liekas apspīlētāk un ir labāk, kad labāk, vieglāk ievilkt apavā iekšā. Ar gribzeķi? Man liekas, tas ir pirmais cilvēks, kuram ir vieglāk ievilkt kāju apavā ar gribzeķi. Jo man ir laba mēlīte. Paskaidrot jums, kāda ir atšķirība starp gribzeķi un parasto zeķi. Zinat? Nezināt? Tātad gribzeķis galvenā funkcija ir tā, ka futbolā tu ņem apavus, tu ņem viņus praktiski gandrīz vai izmērā, ja? Ka tev nav brīva vieta, lai tu justu bumbu. Tad šīs te pumpiņas, viņas neļauj kājai slīdēt iekšā pa apavu, kas nozīmē to, ka tu strauji bremzē, tad tev nepaliks melni nagi un nenospiedīs. Un par cik kājiņa iekšā ļoti nestaigā apavā, ir krietni mazāk iespēja noberst, uzberst, un it sevišķi, kad tu spēlē ar jauniem apaviem, samazinam iespēju saberst kājas, ka kaut kas nospiedīs, būs nērti un UTT, tāpēc lielākā daļa ir izvēlās gribzeķis. Un gribzeķis ir vairāk veidi, ir komforti, light versija un ir elites versija. Light versija, ja tev bucis ir tiešām ļoti cieši, komforts, ja bucis nav tik cieši un tu vēlēsi maksimālu komfortu, un elite ir tad, kad tu gribi tā, lai viņas perfekti sēž uz kājas, un taču nekur nebūtu nekāda mazākā rieviņa, vēl kaut kas, lai to noberstu apavus. Kā tev sauc? Olivers. Kā tevi? Martins. Kā tevi? Tins. Super, jūs tiktu kā esat? Jā. Jā? Tad mēs izliksim video, un tad ko mēs varētu teikt džekiem zem video, ko lai raksta apakšā? Smuki esam. Rakstiet apakšā to, kad viņi ir smuki, kas jāraksta apakšā. Followo mums. Follow mums, tad mums ir jāietago tevi, ja, video iekšā, un tad ir jāpiesako. Kā tev niks ir? It's Finky. It's Finky. Piesakojiet It's Finky, un tev? Spēlēt man Brawl Stars. Tas ir tavs niks? Nē, ar Jekijs man ir. Jekijs. Jā. Un kas bija jāraksta? Jāspēlē ar man Brawl Stars.